Patīk ātrums, patīk azarts un patīk darbs, ko mēs darām, lai cīnītos par to pirmo vietu un dabūt to pasaules čempionāta titulu Formulā 4. Viens no mērķiem arī pierādīt, ka mūsu laivi ir spējīgi uzvarēt. Un tas pats galvenais, lai šobrīd mums ir veiksme, tad mums viss izdosies. Ja. Mēs esam gatavi darīt labākos. Pastrādājām mājās, uzpildījām mājas darbs un tā kā kļuvām ātrāki un ejam uz uzvaru, lai uzvarētu tevi un uzvarētu kopā ar tevi.